So what you been up to for 20 years? Viņi atgriežas. Is it well, Mark? Everyone says that. 90. Gadu kulta filmas Vilcienvakte. Varoņi atkal kopā. Vilcienvakte 2. Kino no 17. Martā. Uzmanību! 16. martā nācus filmas Vilcienvakte 2 īpašo pirmizrādes seansu. Atspirdzinoši dzērieni, DJs un citi pārsteigumi. Vairāk info – Forum Cinemas LV.